Sākumā jau par rekordiem, jo pēdējās dienās rekords bijis pēc rekordiem. Vispirms pirmoreiz meteoroloģisko novērojumu vēsturē gaisa temperatūra sasniedz 25, tad 26 grādus. Un vakar Daugavpilī gaisa sakars pat līdz 27,1 grādam. Tādējādi par 8 grādiem pārspējot jau iepriekšējo 10. aprīļa nacionālo siltuma rekordu. Un šie tā tad arī ir bijuši agrākie 27 grādi, kas Latvijā novēroti, jo pirms tam 1950. Gadā 23. aprīlī ir bijis tik karsts, ka gaisa iesilst līdz 27 grādiem. Nu, vakar mūsu teritorija sāk šķērsot augstā atmosfēras fronte, un šis vasarīgais siltums ir zudis, bet ārā valda pavasars, un to var novērot arī dabā, jo, piemēram, pamanīju, ka cilvēki, dodoties pastaigā par Rīgas parkiem, ir ievērojuši, ka sākušas ziedēt sakuras. Protams, ka līdz šiem te Japānas ķiršu ziedu kupenām vēl jāpagaida, bet pirmie fotogrāfi pie ķiršiem jau ir manīti. O, nu, pirmais vienmēr būs pirmais, tas ir skaidrs. Jā, bet nu, par šodienu, jo šodien rīts ir vēss, temperatūra 1+3+7 grādi. Mākoņu debesīs ir maz, bet dienas gaitā to daudzums palielināsies. Šobrīd vējš vēl samārā lēns, daudz vietu spīd saule un mākoņi ir maz, bet dienas gaitā tātad debesis pakāpeniski no rietumiem apmāksies un valsts rietumos, Kurzemē, kā arī Vidzemē sagaidīsim lietu. Bet tas dienas otrajā pusē. Šodien nu jau vēsāks, maksimālā gaisa temperatūra Latvijā vairs nepārsniegs +11+15 grādus, vēl par dažiem grādiem zemāka gaisa temperatūra būs piekrastē. Rīgā šobrīd ap +6+7 grādiem, bet dienas laikā galvaspilsētā gaiss iesils līdz +14 grādiem. Un uz vakarpus Rīgā arī pastiprināsies vējš, kā arī iespējams, ka mūs jau sasniegs nokrišņu mākoņi. Lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs arī turpmākajās dienās. Palaikam starp mākoņiem uzspīdēs saule un vietām sagaidīsim lietu. Piektdienas naktī +6+10 grādi, pūtīs arī brāzmains vējš. Dienas laikā tas nedaudz pierims un gaiss iesils līdz +7+14 grādiem. Arī piektdienas zemākā gaisa temperatūra gaidām piekrastes reģionos. Savukārt sestdienas naktī +5+8 grādi, bet dienā līdzīgi +7+14 grādi. Un prognozes liecina, ka brīvdienās vairāk līs svētdien un arī svētdien pūtīs brāzmaināks vējš.